Zem arī aktivizējušies pēc šī Ivana Ripčika vārta gūma. Zemgales hokejisti. Viljāns Mīsus. Mums ideālo meistrību apsludojot aiz vārtiem. Kliekam atspēlēt, atrod arī šo Aleksēju Popovu. Alsies Popovs atspēlēja apakaļ Ričardam Berhardam. Berhards pietur ripu, piespēl uz vārtu priekšu. Šeit Henrijam Ančam neizdodās ripu piespēlēt. Projām ripu spēlē. Vēlēs mums un vārti! Zem aktivizējušies ir Zemgales hokejisti un no... Nu, tātad diezgan bezcerīgi 0-4 tiek paļaļāks jau 2-4. Mazs austariņš arī Zemgales hokejistiem. Redzam, tas bija Julijāns Mīsjus, kurš samazina rezultātu starpību līdz diviem vārtiem. Un vēl 12 minūtes jāspēlē.